Re, viss ēters ir te! Teici saulī, bet neatstāj mani. Vēl nebijušā formā, savienojot divas latviešu kultūras tradīcijas, dziesmu un deju, izveidots grandios koncertu uzvedums dziesma Dejo deja skan, Meža parka lielajā estrādē pulcējot vairāk nekā 6000 dalībnieku no Latvijas un arī ārvalstīm. Šūpols kā pamatideja, kuras savieno pagātni ar tagadni, ar nākotni, kuras savieno sievieti un vīrieti, meitini un puisi, kuras savieno vasaru un ziemu, Latviju ar tālām zemēm. Ja ir runa tieši par dziesmu dejo deja skan, mēs gribējām, lai dziedātāji dejo un lai dejotāji dzied. Šis stāsts, tas ir vienkārši par katru no mums kā par cilvēku un par mums kā par latviešu tautu kopā. Šis stāsts ir par cilvēku attiecībām ar divām pasaulēm, ar savu iekšējo pasauli un ārpasauli. Un šis šūpols, tās vairāk ir mūsu iekšējā šūpols, kas patiesībā ir mūsu izvēles. Programmu veido latviešu tautas deju un dziesmu zelta repertuārs, tostarp Ulta Žagata, Saijas Baumana, Sulda Šteina horeogrāfijas. To visu savieno jaundarbi – horeogrāfa Agra Daniļēviča intermēdijas ar dažādu paaudžu dzirnu dejotājiem. Koncertu uzvedumā skan Raimonda Paula, Mārtiņa Brauna, Imanta Kalniņa, Emila Melngaļa, Jāzepa Vītola un citu komponistu dziesmas. Jaunus skaņdarbs radīs Uģis Prauliņš. Viss uzvedums notiek dzīvajā izpildījumā. Šobrīd šim lielajam un daudziem mazajiem un visiem citiem notikumiem, kas amatēra mākslā ir ārkārtīgi liela nozīme. Vienkārši dabūt atpakaļ to garu, atpakaļ to tehnisko varēšanu, to līmeni un to gribēšanu. Un jo beigās mums jau nākamgad visiem ir kopā jāstartē tajā mūsu lielākajā notikumā dziesmu deju svētkos. Skatītāji šoreiz atrodas koriem paredzētajās rindās, lai labāk redzētu deju rakstus. Kādas emocijas virmo atjaunotās Meža parka estrādes Sidraba birzes pašā kalna galā? Pašas augstākās un vislabākās. Pašā kalna galiņā. Skaists tiešnesums. Skan un iet ritmā, jā, tā kā skaisti jau. Dziesmu svētku tā kā iesildīšanās pasākums. Perfekti. Līdz asarām. Ļoti, ļoti skaisti. Pašā sākumā jau pats sākums jau ļoti pārsteidz ar to, kad bija tie meiteni ar zēnu, kad jau pacēlās gaisā, jo tas bija tāds oh, nu, sagaidām arī nobeigumi diezgan iespaidīgi. Deja dzied un dziesma skan zem naksnīgām debesīm un spīdinot lukturīšas ietiecas pāri pusnaktī, pilstot par lielu piedzīvojumu un izturības pārbaudījumu vismazākajiem 3 un 4 gadniekiem no deju skolas dzirnes, kas piedalās kopā ar mammām. Pateicība. Saviņojums. Laime. Gandarījums. Gandarījums, mīlestības. Jā. Te var aprakstīt. Prieks. Dzimtene. Lepnums. Dziesmu svētki. Šajā gada nedaudz mazos dziesmu svētkus. Dziesma dejos un deja skanēs Meža parka lielajā estrādē piekdienas un sestdienas vēlā vakarā līdz pat pusnaktī, ja ne vēl ilgāk. Ģenerāli mēģinājumu vēroja Aneta Lesīte un Ivo Žapickis no Latvijas televīzijas.